Latvija – bezgalīga valsts. Bezgalīgās Latvijas robežas kartē ir tikai pase. Svarīgas tas tiesa, bet īstu personību veido kas cits. Un vai tad viņa tāda nav? Īsta un personīga. Tā sastāv no balti klāta galdauta maijā, no karstu siržu upes novembrī, no ozoliem, kas šeit jau 100 gadus, un tādiem, kuru 100 gada vēl tikai priekšā. Bezgalīgā Latvija ir bezgalīgi skaista, kā kuš un pārsteidzošs kaleidoskops. Grozi kā gribi, krāšņi. Veries kā vēlies, lepošanās vērta. Katrs notikums, katra diena, katrs cilvēks, jā, arī tu, padara bezgalīgo Latviju bezgalīgi skaistu. Par to mums visiem bezgalīgs paldies aizejošās 100 gadus vakarā, jaunās 100 gadus rītausmu gaidot. No tevis un no manis.